Vasara ir laiks, kad Kuldīgā vai Iku soļi ir sastopami mākslinieki. Arī tautas tēlotājs mākslas studijas Kuldīgas palete dalībnieces nelaiž garām šādu iespēju. Jau vairākus gadus mākslas centra pēda vadītāja Ivete Brence piesaista līdzekļus, lai vasarā varētu rīkot plenēru. Finansējums plenēram Gleznot prieks 2 piesaistīts no Kuldīgas novada pašvaldības kultūras projektējuma paredzētiem līdzekļiem, kā arī atbalsts gūts no Kuldīgas kultūras centra. Šī reizītē mēs akcentu likām uz Eļas glezniecību. Ja iepriekšējais projekts Gleznot prieks bija pārēj no akrils uz eļu, tad šis projekts Gleznot prieks 2 jau ir eļas tehnikā jau padziļinātāk. Pētam visu, kas un kā gleznot ar eļļu. Mums vairāk darbojās tēlotāju studiju mākslas paletes dalībnieku, un tad mums arī pievienojās ik pa brītiņam paskatīties no mākslas skolas audzēkņu. Vairāk mēs, jā, ir tas mērķis doties tieši pilsētas vidē. Varbūt nedaudz tas laiks mūs brīžam tā kā pabaida lietus un vējš, bet nu cenšamies gleznot. Ja mēs kaut ko īsti nepaspējam, tad mēs cenšamies šeit Piltenes ielā visu tā kā salikt pa plauktiņiem un sakārtot, sagleznot tā kā vajag. Labs, viņš ir vitāli. Tagad tā gaisma, kur pa virsu ir, un viņš iesiedās. Un tā priekš tā arī var tagad kā apakšā jā. Palikt to tumšā. Jā. Tas notiek ar šo vietu, tie ir tas līmenis. Vai viņi līdz ūdeniem starās, vai tur ir tie stiebri. Jā. Tur būs stiebri. Nu vajag ievikt. Par plenēra vadītāju pieaicināts mākslinieks Andrejs Ameļkovičs. Viņš paralēli radošajai darbībai ir docētājs Latvijas Mākslas akadēmijas zīmēšanas katedrā. Plenēra vadīšanai viņš uzrunāts pērn, kad Kuldīgas muzejā tika atklāta viņa izstāde Atbalsts. Mākslinieks atzina, ka dalībniekiem māca kaut ko no visa. Piemēram, pareizo otu un krāsu izvēli, kā veidot kompozīciju, jeb kā mākslinieks saka, kā komponēt bildi, ievērot lielumu attiecības. Darbs plenēros viņam nav svešs. Tomēr šis ir ļoti intensīvs, jo te piedalās ap 10 cilvēkiem un lielākoties ar katru notiekot individuāls darbs. Tu jābūt pētniekam, mākslinieks ir pētnieks, viņš izpēta un tad viņam vairs nav problēma. Viņš var aizvērt tām acīm vai vispār nu, glaznot jebko, jo viņš zina principu, tiksim, taisot lapotni, ka mums tur vismaz 4 toņi, kāpēc 4? Tāpēc, ka lapiņai katrai ir ēna gaisma, tad ir tas, kas spīd caur sauli 4. Tonis, un vēl ir debesu dzilējs spīdums, kas ir pavisam gaišs. Un, ja to principu zini, tad būvējot, teiksim, to koku, būvējot to lapotni, tu saproti, ka tev jābūt vismaz 4 toņiem. Savāk nebūs. Ja kāds no tiem nebūs, tu skaties un nav. Bet tu atceries to pareizi. Noliec un viss sāk strādāt, un, tas parādās tas gandarījums, kas sāk sanākt, bet sāk sanākt, tāpēc ir zināšanas. Zane Gauja Kuldīgas paletē darbojas 2. Gadu, un šādā plenērā ir 1. Reizi. Man patīk, ka reļļā ir to, ka var ilgāk viņi ir, var ilgāk viņi darboties, viņi nav tādi, ka viņi ļoti ātri nožūst, un tad viņi var ļoti pakļaujās. No šis ir viens no tiem plenēriem, kur es vairāk esmu ieguvusi, un es ļoti priecājos, ka pašvaldība mums ir devusi tādu iespēju sadarboties ar mākslinieku, kas tiešām ir ļoti, ļoti profesionāls, un viņš ļoti prot pastāstīt un iemācīt un redzēt tās atšķirības un atrast savus kļūdus un pašam palabot un saskatīt zaļās krāsas daudzveidību, kāda ir dabā. Un tas ir diezgan grūti, lai tur būtu priekšējais plāns, aizmugurējais, un lai viss nāk uz priekšu un nepazustu, ja? Jo visu laiku mēs tiekam aprūpēt no mākslinieku puses, mums visu laiku tiek palīdzēts, paskaidrots un norādīts uz kļūdām, un kā jāpalabo, un parāda arī, kā krāsas sajaukt pareizi, lai mēs dabojam tās pareizās nianses. Man ļoti patīk šis plenērs. Mārīte Dupate Kuldīgas paletē darbojas jau no 1986. Gada. Arī viņa atzina, ka arī iegūto plenērā ir ļoti apmierināta. Pirmkārt jau tas, kad ļoti, ļoti labi proti izskaidrot, jo viss kaut kā kļūst pats par sevi saprotams. Tur kā panākt dziļumus, kā tur spēlēties ar tām un tām krāsām, un tas tā ļoti pozitīvi. Es esmu ļoti apmierināta un ļoti laimīga, kad esmu šajā plenērā. Plenērā tapušos darbus varēs aplūkot Kuldīgas pilsētas svētku laikā dzīves Kuldīgā, kad notiks arī eļas gleznošanas darbnīca bērniem. Ieva Benefelda, Alans Peršavičs, Skrundas televīzija.